Caur dziesmu un deju sajūtās izdzīvot karavīra dzīves gājumu, godināt Latvijas armijas simtgadi un apzināties mūsu katra piederības sajūtu šai valstī, nu pat ērgļos ļāva Justīnas Kindzuļas dziesmotā deju izrāde Karā tam bieti, karā nepalikti, kas ēteriski piesātinātā gaisotnē vienaldzīgu neatstāja nevienu. Es tiešām esmu priecīga, ka es šodien atrodos šeit un ka man bija tāda iespēja šo koncertu izbaudīt. Sajūtas ir vienreizējas. Pirmkārt, pilnīgi pārņem tā drabuļa, jā, tā iekšēja uzbudinājums. Tu skaties un domā, cik labi, ka mēs dzīvojam tomēr mierā, ka nav mums dēli jāsūta karā. Tā bija fantastiska sajūta apzināties, ka tagad ir miers. Šis ir patriotisks mēnesis, jā. Novembris tūlīt beigsies, jo pēc nedēļas būs decembris un pielika tādu nopaļojošu punktu šim visam patriotiskam mēnesim. Šis sanāca tā kā priekš mums gan pieredzes ziņā, gan arī emocionāli tāds savā ziņā piedzīvojums un ļoti skaista svētku izskaņa. Mēs par karavīru runājam ļoti daudz, gan koncertos, gan braucot uz skolām, nodarbojoties jauniešu patriotisko audzināšanu. Mēs esam pateicīgi par karavīru devu un par tiem puišiem un vīriem, kas nav atgriezušies no cieņu laukiem, kas ir izcīnījuši mums šo brīvību, kas ir devuši mums savu zemi, kur mēs paši varam būt saimnieki, runāt savā valodā. Līdz ar folkloras un seno cīņu kopu Vilkači uz skatuves dziesmas un dejas saspēlē jauniešu deju kolektīvs Rūdis no Ērgļiem. Viņi tik ļoti labi papildināja šo te stāstu un ideju, ko ietver jau pašas dziesmas, ko, protams, dziedājuši arī paši karavīri dažādos laikos. Un viņi to vēl tā kā vizualizē, ka arī man šķiet klausītājiem ir vēl vieglāk šo te pārdzīvojumu izdzīvot caur dziesmām, vēl precīzāk viņiem tiek izskaidrot šis saturs un šī doma. Es personīgi sāku vienā brīdī uz skatuves domāt, vai es vēl kādreiz varēšu iedomāties mūsu uzstāšanos bez dejotājiem. Es vispār ļoti, ļoti mīlu Vilkaču mūziku un es viņu ļoti daudz klausījos un es domāju, ka vajag arī parādīt caur deju to stāstu, ko viņi tik fantastiski izdzied savās dziesmās, to izdejot un dot arī to dejotāju emociju cilvēkiem par karavīru, to, ka viņš ir nozīmīgs un kāda ir viņa dzīve. Tas varbūt nav arī tik viegli mājās palikušajiem. Es ļoti vēlējos tieši iezīmēt to, cik tas ir nozīmīgi gan mums, gan visai valstī, Latvijai un cilvēkiem. Un lai viņos augtas patriotismas, lai viņos atkal atgriežās tā tradīcija, lai viss turpinās. Šis ir Justīnas pirmais deju horeogrāfijas un režijas darbs, ko pati dēvē par senu sapni un klusu ieceri, kas beidzot piepildījusies. Es jūtos fantastiski, es jūtos noreibusi no laimes, jo tas vispār liekas prātam neaptverami, kad pirms gada es pat nebūtu iedomājusies, ka es kaut ko tādu varētu izdarīt, bet man atlika satikt tikai īstos cilvēkus, īstajā mirklī, tas ir mans pirmais darbs, tā bija vienkārši mana ideja, mans sapnis, klausoties mūziku, redzot, aizvarot acis, redzot dejas. Es pamēģināju, es uzdrīkstējos pamēģināt pati uzzīmēt, pati mācīt un to citiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.